Labdien, sveiks visiem! Tātad, turpinot ļoti, man liekas, plūstoši Kaspara iesākto tēmu, gribēju pastāstīt par elektrumu jaunumiem, ko mēs kādas iekārtas mēs varam piedāvāt, lai cilvēki varētu mājās viedāk un zaļāk uzlādēt savus elektromašīnas. Tā kā, nu, īsumā, tātad mums ir veselā tāda liela plejāda ar iedzīvotājiem, ar klientiem, kuri ir nopirkuši saules paneļus, uzstādījuši, bija kārtīgi interesi no klientiem. Un ļoti daudziem arī ir Huawei invertori. Plaši pazīstams ražotājs, hibrīdi invertori, populāri, kvalitatīvi. Nu, un tagad mēs liekam viņiem klāt klāstam mūsu arī Huawei elektroauto uzlādes iekārtu, lai viņi var papildināt savu elektroauto mājas uzlādes tā kā funkcionalitāti iegūtu vēl gudrāku. Viņai ir sanāk konkrēti tieši integrācija ar invertoru, un mēs varam tātad viņa vadās, invertors viņu var vadīt. Mēs varam papildus funkcionalitāti iegūt un monitoringu, tā skaitā ēkas pašpatēriņu redzēt ļoti precīzi, ik minūtes, ik sekundes pat varam. Tā kā, nu, mums ir ļoti forši fīči, tā iepriekš minētā, ja mēs varam ar lieko saules elektrību, tā saules elektroenerģija, kur sarežojās mūsu saules paneļos, ja mēs viņu mājās nepatērējam, līdz šim viņu mums aiziet sadals tīklos. Tiem, kam ir vēl neto uzskaits sistēma, tā uzkrājās, tiem, kam neto norēķina sistēma, tā tagad tiek pārdota. Bet mēs varam ar šo uzlādes ierīci, mēs varam to lieko saules elektrību ielaist pa taisno iekšā mūsu elektromašīnā. Tā kā, un attiecīgi, kas iepriekš tika minēts arī Kaspara prezentācijā, mēs nepārslogojam, mums ir iespēja nepārslogot mūsu mājas pieslēgumu. Mēs varam uzlādēt elektroauto pat ar lielāku ātrumu nekā ir mājas pieslēgums. Tā kā mēs sumējam mājas pieslēgumu sadals tīklu un pieliekam klāt vēl saules paneļa jaudu. Tā kā mēs savācam kopā šīs abas jaudas un varam lādēt elektromašīnu ātrāk. Nu, protams, neliels komentārs, šī iekārta ar šīm visām funkcijām darbosies tikai tad, ja viņa būs savienota ar minēto Huawei invertoru saintegrēta. Nu jā, tātad īsāk par tām iespējām. Tātad, protams, ir kaut kāds nianses, tā kā mēs nevaram no paša rīta jau sākt lādēt elektroauto tikai ar saules paneļa elektrību. Mums ir jāsagaida, kad tā liekā elektrība būs vismaz šie 1,4 kW jaudas tai vienā fāzē. Attiecīgi, ja mums būs trīs fāzu mašīna, tad mums ir jāsagaida, lai katrā fāzē būtu šie liekie 1,4, jeb summā ar aptuveni 4,14 kW. Tad sāks mašīnas uzlāde notikt ar šo lieko saules elektrību. Tā ir tā tehniska niansīte, ka mēs nevaram no pašas nulles jau sākt mašīnu lādēt, jo mašīnas soļi, tur ir tām elektroauto uzlādes iekārtām, ir tādi tehniski ierobežojumi, lai viņi varētu tos ātrumus lēnām palielināt. Nu, ir tāds piemērs īstenībā, varbūt nedaudz tāds slikts piemērs, bet nu, jāņem vērā klientam šo funkciju plānojot. Tātad, ja ir uzlikts maza saules sistēma, 6 kW izklausās liela, bet viņa ir maza, jo kas mums ir trīs fāzes, un katrā fāzē tātad mums ir 2 kW, tad mēs iegūstam sumāru šo 6 kW, un tātad iepriekš minētā situācija, ka mums ir jāsagaida, ka katrā fāzē ir 1,4 kW liekas elektrības, tas nozīmē, ka mums no tiem katriem 2 kW tajā esošajā saules sistēmas ražošanas jaudā, mums nu, tur ir jābūt pilnīgi tukšai tai mājas patēriņam, un tad tā mājās nekas cits nav tik liels nekādu patērētāju ieslēgt, un tad mums parādās tā spīdīgā saule un sistēma gandrīz maksimāli ražot, tad mums sāksies tā uzlāde tikai notikt. Tā kā šāda sistēma, nu, visracionālāk sanāk pie kaut kādām lielām, piemēram, 10 kW saules sistēmām, viņi ļoti forši strādās. Nu, tā kā, jā, tātad tas ir, nu, loģiski, kā jau iepriekš minēja, īpaši izdevīgi, ja mēs gribam sadalīt tās jaudas tā. Nu, un tad ir otra tāda funkcionalitāte, tad ir divi veidi, kā mēs to lieko salu varam utilizēt uz to elektroauto virzienā. Nu, tad ir otrs veids ir paņemt bišiņu no sadals tīkla un bišiņu no saules, tā kā mēs, piemēram, tātad sāksim auto uzlādi, ka būs 1,4 liekie kilovati, jā, lādējam to mašīnu, un tad, ja saule vairs nespīd un sāka, nu, noriet vai uznāk kaut kāds mākonis, tā uzlāde neapstāsies. Viņš turpiņās ņemt kaut kādu māzu apjomu no sadales tīkliem, lai tomēr tā mašīnas uzlāde notiktu. Tātad pirmā opcija ir, kad
ja saule vairs nespiedēs, mašīnas uzlāde apstāsies. Otra opcija ir, ka mēs turpināsim lādēt nedaudz lēnāk, bet turpināsim mierīgi lādēt elektroauto arī no sadales tīkla. Nu jā. Nu, protams, otrs variants ir ātrāk, jo uznākot mākoņienam brīdim elektroauto uzlāde nepārtrauksies, neapstāsies, bet turpināsies ar mazu jaudiņu no sadales tīkliem. Nu jā, protams, ja kurā brīdī pastāv iespēja, atturam aplikāciju, nospiedam charge now, un tad ir pilns ātrums uzreiz uzlādu, nedomājot, ir tur lieka saule vai nav. Tā kā ņemam gan sauli, gan sadalu, un mašīnu pielādējam, jo mums vajag tur braukt pēc stundas, divām, trīs, saprotam, kad ar sauli nepietiks šodien. Nu, nākamā funkcija, ko minēja, ir tāda, tā kā ir, ir īpašumi, kur nav iespējams lielāk pieslēgumi nekā ir esošie, vai arī ierīkot viņas ir dārgāka, bet nu, cilvēks ir uzlicis saules paneļus. Un tomēr tā kā, šī funkcionalitāte attiecīgi šai uzlādes iekārtai mums nodrošina to, ka mēs varam sasummēt tās jaudas. Mēs varam ja mums tagad, piemēram, 16 ampērīgs pieslēgumus, mēs gribam uzlādēt 7 kilovatīgu vienfāzu auto, nu, nesanāks mums viņu tur uzlādēt, jo īstenībā 16 ampēru uz pusi mazāk nekā mums tajā mašīnē vajag. Bet, ja mums ir tātad Huawei invertors ar šo uzlādes iekārti kopā saintegrēts, tad mēs ir peak-shaving režīms, kad tā mašīna spēja dabūt tātad 16 ampērus no saules, 16 no sadales, un īstenībā mums ir pilns uzlādes ātrums arī pie mazā sadales tīkla pieslēguma. Tā kā īstenībā ekonomiski izdevīgs risinājums nepalielināt sadales tīkla pieslēgumu, nemaksāt katru mēnesi abonēšanas maksu. Īstenībā pat ir dzirdētas situācijas, kur cilvēks šo parēķina uzliek šos risinājumus, un viņš pat var samazināt to pieslēgumu jaudu un netērēt vairāk turpmāk tik daudz abonēšanas maksu par ampērāžu. Nē, tā kā ir tā piemēra minēta, kā mēs varam šo peak shaving funkcionalitāti izmantot. Tā kā sumējam sauli plus sadales tīkls un iegūstam maksimālo ātrumu uzlādē. Nu, jā, kā tad tās primārās lietas, tātad, ko mums vajag? Mums vajag to Huawei invertoru. Tātad, gan jau, ja šīs iekārtas, tātad, gan esošajiem, principā jebkuram SAN 2000 invertoram, ir pieliekama šī uzlādes iekārta. Un, ja līdz šim nav bijis smart meters arī uzlikts klientam, tad liekot šo uzlādes iekārtu, vajag to smart meter uzlikt, jo Huawei smart meter, jo tās iekārtas savstarpēji sarunājās un uzlādes iekārta datus saņem caur invertoru un invertoram datus nodod Huawei smart meters. Tad viņi savstarpēji vienojās, kurs tos, kurā brīdī, kurs ātrums drīkst un kurs ampērs drīkst izmantot. Un kā, nu, tā kā, jā, vēl zaļāk, kā teikt, palielinām to pēdu, kā RTU pārstāvs minēja, tā kā uzlādējot ar saules enerģiju, mēs vēl iegūstam to elektroauto zaļumu vēl lielāku. Tā kā, kāda vēl mums jaunumiņa? Mums ir arī tādas pārvietojamās iekārtas elektruma veikalā jau iegādājams, un te mēs varam redzēt, ka mums ir gan tās rozešu iekārtas, kas par minētās opcijas, kā mēs varam mājās uzlādēt tātad mazā 3,6 kW spraužamā parastajā šuko rozetē. Nu, un tad ir tādas nopietnākā ātruma iekārtas, kas ir spraužam redzams sarkaniešie trīsfāzu kontakti. Tā kā vidējā iekārta ir 11 kW, der populārākajiem automodeļiem, kas tagad tirgu ir līdz 11 kW, trīs fāzes, tur ir 16 ampēr tas trīs fāžu štekerītes, un šeit ir 32 ampērīgais. Mēs redzam šeit tādu sadalījumu, tā kā iekārtai apakšā ir tāda podziņa, ka mēs piespraužam viņu pie elektro rozetes, mēs varam ar šo podziņu nomainīt šo uzlādes jaudu. Oi, gudrs! Tā kā tā iekārta, tad mums izvēlās to amperāžu, mēs varam samazināt, lai, kā teikt, neizsistu korķis, tad mēs varam samazināt to uzlādes jaudu, piemēram, uz pašu bazāko, tur kaut kādiem 6 ampēriem, tur 8, tā kā, nu, varam pielāgot, lai konkrētā objekta aizbraukšu esam uz laukiem, vai kur, lai mēs varētu to mašīnu mierīgi uzlādēt, netraucēt pārējo elektro ierīču darbību. Jā, tā kā Norkam tās tāds foršs iekārts pats izmanto jau gandrīz 2 gadus 11 kW iekārtu un tiešām laikapstākļu izturīga, viņa tādu metāla korpusā, tāda stingra vats, tāds nopietnas, nu, nav izdevies vēl nekā viņas salaust un abižot, tā kā laba forša iekārtiņa.
Nu, kā jau minēju iepriekš, jā, divas divnieces attiecīgi 3-2 fāzu rozeti nepieciešama un 11-niecei mums vajag 16-nieci. Bet, nu, pārvietojam ērti, iemetam bagāžniekā, iespraužam. KB garums ir pilnīgi pieteikams, lai līdz kaut kādiem parasti pie kādām ēkām vai no kaut kādas sadales skapiem parastās sarkanās rozetes ir kaut kur garāžās dziļumos, kā nu kurā pie viesiem vai viesu namiem. Kā, nu, minētā statiskā jādz balanšēšana ar šo podziņu pārslēgto ātrumu. Nu, ir līdzstrauz noplūdes sensors, jā, ja viņš sajūt attiecīgajā pusē kaut kādu problēmu, viņš tā kā uztais tādu atslēgšanos, pēc tam jāizrauj, jāizbrauž apakaļ, un tad atkal tas turpina strādāt. Nu, nav, jā, nav vieduma nekāda, jā, spraud un lieto. Nu, dinamika, protams, nav, kā jau iepriekš minētai Huawei uzlādes iekārtai, šeit nekāda automātiskā regulēšana nav iespējama jaudas, tur samazināšana, palielināšana, šeit tieši ar fizisku pārslēgšanu. Nu, jā, tā kā šeit ir tāds salīdzinājums, nepārlasīšu, bet varat pārlaist acis, kur kādas ir bonusi un mīnusi stacionārām iekārtām un mobilajām iekārtām. Tā kā jā, ja kādi jautājumi? Paldies, es esmu pēdējais līdz testiem, pirms testiem.